Pārsteigums dziļā gravā – ozolu baravīkas. Līdz šim ar ozolu baravīkām, sauktām arī par vasaras baravīkām, bija sastapies ļoti reti, ja nemaldos 20 gadus nebija atradis. Kad mājās nekā cita nebūs, atvēršu ledusskapi un izņemšu. Spriežot pēc situācijas mežā, skaidrs ir viens – šogad griķi vairs nebūs pārdotākais produkts veikalos. Tā būs etiķa esence. Šīs dienas bagātīgā pastaiga mežā. Ar šādiem un līdzīgiem ierakstiem par savu guvumu pēc došanās mežā sociālā saziņas vietnēs dalās daudzi. Līdzi paņemtajos grozos pārsvarā salasītas baravīkas, citi dižojas ar gailenēm. Kā jau parasti vasarās, vairāk ir raksturīgas dažādas bekas, baravīkas, apšubekas, bērzbekas, sviestbekas, nu tās parasti arī, ja līdz ko tā sēņu sezona sākās, tad tās arī ir vairāk. Ir bērzlapis, ir parastā gailene. No rudens sēnes vēl nav sākušās. Mikoloģa Inita Daniele piebilst, arī viņa sako līdzi tam, ko nu kuram izdevies mežā ne tikai salasīt, bet arī atrast. Ir gadījumi, ka kāds pamanīs arī kādu retu sēni vai pat kaut ko jaunu. Un lai gan cilvēki arvien biežāk dalās ar fotogrāfijām, kurās iemūžinātas neparastākas un viņiem mazāk zināmas sēnes, lai noskaidrotu, kas tās ir, nevis lai ēstu, tomēr joprojām ik sezonu neizpaliek arī tādi gadījumi. Varbūt tādi pārgalvīgākie vai neuzmanīgākie ir tieši tie, kas saka, es visas sēnes pazīstu. Nu, es ar sēnēm nodarbojos gandrīz 40 gadus, ja, un tā ir mana profesija. Es nu nekādi nevaru teikt, ka es visas sēnes pazīstu. Diemžēl statistika rāda to, ka jo vairāk sēnes ir mežā, jo ir vairāk pacienti, kas nokļūst līdz slimnīcai. Aizvadītajā nedēļas noglē palīdzības sniegta jau vairākiem sēņotājiem, kuri bija saindējušies. Toksikoloģijas un sepses klīnikas ārsts stāsta, daži pacienti jau ir palaisti mājās, bet četri turpina ārstēšanos slimnīcā pēc saindēšanās ar zaļām mušmirēm. Ja mēs runājam par pašu indīgāko sēnu, par zaļo mušmiri, tad tā sēna ir tā, kas rada problēmas diezgan vēlu, novēloti, un diemžēl, ja cilvēks sēž mājās, neko nedara un saka, gan jau man viss pāries un gan jau būs labi, diemžēl tās izmaiņas organismā rodas neatgriezeniskas un neseņemot laicīgu ārstēšanu, diemžēl var iestāties arī pacienta nāve. Roberts Stašinskis gan piebilst, lai arī ik sezona ir saindēšanās gadījuma ar sēnēm, kopš par to vairāk tiek runāts un informācija par sēnēm kļuvusi pieejamāka, salīdzinot ar to, kā bija pirms 10 gadiem, pozitīva ir tendence, ka saindējušo īpatsvars ar gadiem samazinās. Elīna Lapiņa, RTV.